esam lietas debesī, tik tu un es spēlējam paslēpes. Un mākoņas pilvenos, salstaras palvās, sakļauta tava sirds. Es eju meklēt salstaras vēlumu, lietainā pusdienā. Tur slēpies tu, saka man sirds, zelto zolu galotnē. Bet zem lietas debesīm ar mani manipulē bērnības dienu draudzene. Koķeti smaida, upeņkrūma pazerēs, lietū pilošās lāsītēs. Un apmūstu no bērnības atmiņām un zibens ainiņām. Skrienu un brienu kūpošās zāles labirintā, bet tu mākoņa aizsegā. Pelēkā debesī ieslēgta važās saulainās tālēs un pārņem bailes, ka nepazūdi tu un nenosalstu. Jo lietas debesīs tevi paslēpis, vai atdos drīz? Dušas ielas, lietas lāšu sienas, piekdienas dienā salstaros laistās, kas gan tiek no sajūsmas skaistās, kad iegrūst ceļi un piera rievās, bet lietas bez mītas tik lielās, un stiklo bļodā krīt sāpīgas asaras. Tā aizrit dveicīgās un drēgnās vasaras. Saudas pilskauna rūktās asaras, lēnām plūs pa nogāzēm lejup, Cieceres ūdeņos dvēsele čalo. Ūdens tik balo un balo putās, augšup ceļas cerību mākoņos. Klusām ieplūst namu pagrabos, miklām kājām bērni skrien ielās. Es uzzīmēju vasaru, lietus gāži dunā pusdienas pārtraukumā. Starp mākoņu grēdām, vīnstīgās atstātām lietus pilieniņu pēdām, Vasaras saustāvju vēdās, Jāņu gunīs aizkūp abu sajūtas pērnās. Starp pozolu vainagu kroņiem un mūsu abu vecošiem soļiem, grilvā gruzdošiem dūmu mākoņiem,
neaizmirstamiem vēsumu pieskārieniem, līgo nakts valdzinājumiem, ļauties un sakļauties ciešāk, kad rīta vēsma pagalmā ienāk. Ar atvērtām ziedu sienām atnāk jauna diena. Tu īksmi smej puļeņu ziedu ēnā, saules dziesmā mēmā, un smejos tev līdz, nedaudz pietvīts, bet gandarīts, kas solīts, tas izpildīts, āboliņu ziedos izsvaidīt. Abu domā tiekos tiek, raibās vasaras priekos ar mieru. Ezers mīls un ciecere auj kājas, ir ceļš, kas vienmēr kalnā mani aicinā. Meitene vai zēns, lai cik man tālu mājās, ar somu dodos rīta agrumā. Manas kobrocēnos, gaida, lai es ierodos ar prieku sirdī un ar smaidu sejā. Un es vienmēr atceros to, kas tajā piedzīvos, jo tā ir mana skola brocēnos. Savā krēslot tronī, kad liekas apstājies ir laiks, un vēlīnos putnu dziesmu toņos, saldeno puču smaržu atvēdīja gaiss, tu vēries, kā slāņu mākoņu zvēri, tur augstajās debesu strēlēs, veido pelēkās daudz stūru paralēles. Viegls smaids tavā sejā, un pārdoma šeit dzīves epopejā, kur nemitīgi mēs skrejam, un reizēm kā aizkaitināti suņi, savu negatīvismu viens otram sejā, lejam kā straujā pasadobos dejā. Bet ir taču tik jauki, uz brīdi tev sacīt kautri. Tu šodien labi izskaties, un tavos plecos iekļauties, matu smaržā nomierināties, un pretī smaidīt jautri. Mūsu saskaņas tronī, kopā saukti, vērties dārzi tālē, lietus lāsīšu pievakarē. Zilgan melni padebeši, starp tiem melnā dieva esi. Melniem matiem plandot vējā, klīsti dārzā starp upeņu ejām. Sēžu zem nojumes bērzu ēnā, veros kā strauja top deju lēnā. Dzeltošās lapās griezies gaisā, plaiksnoša gaisma visapkārt raisās. Izplēni karstums bungu ritmos, satraukti putni pār parku riņķo, un pat vēlams nedaudz baisuma atveldzis dejā ierauti gaistot. Noti pa notī, ritmu pa ritmam, izgaista baisais skarbais piktums, un kad deja beidzot stājas, jau tālē aizdib tavas kājas. Kad dālīs savus ziedas pret debesīm ceļ,
un pierceļu plašumos meteorītu lietu zeļ, tad savās drēgnums savus neredzamos kamolus veļ, un palēnām plešas rudens pāri pasaulē. Klāt nemanāms kluss vējš iešauc lapotnēs, atnesot skumju noti mūsu dvēselēs, un ietinos siltā jakā, saturot tavu roku saspringto, pārdomās par vasaru aizvadīto. Vēl tik kaut nedaudz saules siltuma un tavu satraukto acu mirdzumu. Vēlzēties dārza vēlšu plašumā, augusta dienas pašā izskaņā.